Atminoties tos laikus, kad viņi bija jauni misionāri kara skartajā Dienvidaustrumāzijas daļā, J.T. un Invi tika evakuēti uz Vietnamu. Hošiminas pilsēta tajā laikā tika saukta par Saigonu. Tā bija galvaspilsēta Dienvidvietnamā, un šī ir pilsēta, uz kuru mēs tikām pirmo reizi evakuēti. Ralfs Vats bija prezidents Dienvidaustrumāzijas Unijai, gandrīz visi studenti misionāri, un mēs abi pametām šo valsti. Labrīt, mācītāji Vat, kā jums klājās? Man iet labi, kā jums klājās? Lieliski, lieliski, mums iet labi. Mēs šobrīd esam Saigonā. Kāda priekštiesība runāt ar jums, kamēr mēs atrodamies Saigonā? Dargie draugi, es šobrīd turu savā rokā bildi, kurā ir redzams skaists jauns pāris. Un tas ir uzņemts 1974. Gada martā. Tie esat jūs ar saviem divriteņiem Pnompeņā. Pateicoties jums, tika uzsākts vairākas Bībeles studijas, vai ne? Jā, tā bija. Bībeles studijas bija rezultāts Angļu valodas institūta kalpošanai, un pateicoties tam, mēs kristījām daudzus no dalībniekiem. Pirms mēs atstājām valsti, draudzē tur bija 33 ticīgie. Oho! Un praktiski tur nebija neviena, pirms jūs tur ieradāties. Jā, pareizi, ļoti maz. Mēs daudz palīdzējām bēgļu apspiestajiem cilvēkiem, jo Pnompeņas populācija 1970. Gados bija 700 tūkstoši. Un kara laikā, kad mēs šeit ieradāmies, tur bija vairāk nekā 2 miljoni cilvēku. Tā, šī viesnīca bija kļuvusi par bēgļu palīdzības centru, kur viņi tika izmitināti. Mēs dažus no viņiem apciemojām, un tajā laikā istabās nebija elektrība. Istabas bija pārpildītas ar cilvēkiem. Tās bija tumšas, piesmēķētas. Vīrieši, sievietes, bērni, aptuveni 15 līdz 17 cilvēki, vienā mazā istabā. Viņi darīja labāko, ko varēja nodrošinot bēgļus ar apģērbu un rīsiem, bet situācija turpināja kļūt sliktāka. J.T. un Invi un citi studentu misionāri tika evakuēti vairākas reizes uz Vietnamu. Bet katru reizi viņi atgriezās Kambodžā, līdz brīdim, kad kara konflikts atsākās. Pa dienu bija F-111 bombardieru uzlidojumi, un pa nakti tie bija B-52 bombardieri. Daudz no reizēm mēs gulējām un tikām izmest no gultām. Tas bija vairāk nekā tikai slikts sapnis, tāpēc mēs lūdzām Dievu, lai gan daudz tūkstoši kritīs, bet 10 000 paliks pie tavas labās rokas, un Dievs saglabāja mūsu dzīvības. Kad sabats bija beidzies, kā ierasts, kāds no mūsu misionāriem devās ar riteni uz centrālo pasta staciju. Aptuveni 3 km, lai saņemtu mūsu pasta sūtījumus. Vienā vakarā viens no misionāru studentiem devās un atgriezās ar vairākām vēstulēm un telegrammu. Telegramma bija sūtīta no Bankokas. Tur bija rakstīts: visi 5 ātri atstājiet šo vietu. Tur bija palikuši 3 misionāri un mēs abi, tāpēc 5. To bija sūtījis Dienvidaustrumāzijas Unijas misijas izglītības vadītājs, mācītājs Miltons Tormans. Miltons Tormans apciemoja Bankoku un visu sabatu viņš jūta pārliecību, ka ir kaut kas jādara ar tiem misionāriem Pnompeņā. Tāpēc viņš pats uz savu galvu, bez Singapūras komitejas piekrišanas, izsūtīja mūs ārā. Lidostā mums vajadzēja slēpties aiz bunkuriem. Mēs skrējām no vienas slēptuves uz nākamo, līdz mēs nokļuvām tuvu lidmašīnai. Pēc pāris stundām mēs ielidojām Bankokā. Un katru reizi, kad Bankokā bija pērkona negais, mēs kritām pie zemes, jo instinktīvi jau 2 gadus mēs to bijām sev iemācījuši darīt. 2 nedēļas vēlāk Kambodžas cīnītāji maršēja un ieņēma Pnompeņu un Kambodžu. Zem viņu brutālo režīmu aptuveni 2 miljoni cilvēku nomira cietumos vai kara laukā.
Ak vai, šī ir tik neaizmirstama vieta. Tā atsauc daudz atmiņu. Daudzi no mūsu ticības biedriem tika nogalināti, dodoties no Pnompeņas uz Vietnamas vai Taizemes robežu. Tās ir skumjas vēstures nodaļas. Ļoti skumjas. Ne tikai adventistu draudzē, bet arī bēdīgs laiks visai sabiedrībai. Es saņēmu šo vēstuli no mūsu bijušajiem draudzes locekļiem, kuriem izdevās aizbēgt no Pnompeņas. Es lūdzu dienu un nakti, nelūdzot Dievam savtīgu lūgumu, bet vienkārši aizlūdzot par Kambodžas ticīgiem brāļiem un māsām, ka visi varētu būt kopā. Kāds prieks tas būs? Kāda līksmība tā būs, kad Jēzus nāks? Mēs varēsim redzēt visus 33 kristītos draudzes locekļus, kuri palika uzticīgi līdz galam. Jauna draudze radās caur šo traģēdiju, un šodien mums ir spēcīga Kambodžas draudze un pat misijas skola ar daudz aktivitātēm. Mēs varam tikai pateikties Dievam par šo iespēju kalpot Viņam.